Nodarbinātības valsts aģentūra un Startautiskā atvērto tiešsaistes kursu platforma Coursera uzsāka tiešo sadarbību un klientiem, kuriem nepieciešams apgūt vai pilnveidot darba tirgu pieprasītās prasmes, piedāvājot bezmaksas mācības šajā platformā. Tā ir iespēja bezmaksas apgūt aģentūras apstiprinātās neformālās izglītības programmas dažādās jomās. Uz sarunu šajā rītā esam aicinājuši Nodarbinātības valsts aģentūras direktori Evitu Simpsoni. Labrīt. Labrīt! Vai varat mums ieskicēt aktuālo situāciju par bezdarba līmeni mūsu valstī un arī dzen, kā šie rādītāji izskatās tādā reģionālā griezumā? Šobrīd reģistrētā bezdarba līmenis ir 5,4% un tas ir teju 48 tūkstoši personas ir griezušās Nodarbinātības valsts aģentūrā un reģistrējušās kā bezdarbnieki. Reģionālajā griezumā Rīga un Pierīgas reģions ir ar ļoti zemu bezdarba līmeni, tie ir tikai nedaudz virs 4%, Latgale ar visaugstāko reģistrēto bezdarbu līmeni, tie ir vairāk kā 10%, un vidēji tātad valstī tie ir nedaudz virs 5 līdz 6% reģistrētā bezdarbu rādītāji. Ko var prognozēt par gada beigām? Kāds valstī būs kopējais bezdarbu līmenis gada beigās? Arī šobrīd mēs vērojam sezonalitātes ietekmi uz reģistrētā bezdarbu līmeni, un jāsaka, novembra griezumā jau tas ir nedaudz pieaudzis, jo sākām mēs novembra mēnesi ar 5,3% reģistrētā bezdarbu līmeni, tad šobrīd operatīvie dati liecina, ka tas ir pieaudzis līdz 5,4%. Mēs sagaidām, ka tas pieaugums turpināsies arī turpmākajos ziemas mēnešos, un līdz gada beigām tas vēl par kādu procentpunktu palielināsies. Mēs redzējām datos, atgalē apmēram uz pusi lielāks bezdarbu līmeni nekā vidēji valstī. Cik mērtiecīgi ar cilvēkiem tiek strādāts tieši šajā reģionā? Mēs kopumā tātad strādājam individualizēti ar katru no mūsu klientiem un arī Latgalē. Un te ir tas lielais izaicinājums par to, ka darba devēja prasībām atbilstošus darbinieks vai darba meklētājus ir daudz grūtāk atrast tieši Latgales reģionā nekā citviet. Un arī tās struktuālās atšķirības, ja visaktīvākā ekonomiskā situācija ir Rīga un Pierīga, jo 80% no visām Nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētajām vakancēm ir reģistrētas tieši Rīgā un Rīgas reģionā. Latgalē ir salīdzinoši ļoti maz vakanču, un tā atbilstība ir tas lielākais izaicinājums. Ja varam izvilkt tādu vidējo aritmetisku un ieskicēt arī portretu, kas ir Latvijā reģistrētais vidējais bezdarbnieks? Ja mēs skatāmies statistisko portretu, tad tas šobrīd ir vīrietis vecumā virs 55 gadiem ar iegūtu vidējo, vispārējo vai vidējo profesionālo izglītību. Un kurās nozarēs pat labām visbūtiskāk tieši trūkst darbinieku? Skaitliski lielākais vakanču skaits ir būvniecībā, kravu pārvadājumos, apstrādes rūpniecībā, bet jāsaka, ka te ir jāņem vērā arī, ka tās ir salīdzinoši zemes kvalifikācijas vakances, un tur arī mainība ir visaugstākā. Jā, būtiski, protams, arī šajā visā kontekstā saprast, cik daudz pieteikumu Nodarbinātības valsts aģentūra ir saņēmusi pēdējā laikā par kolektīviem atlaišanām uzņēmumos. Kopumā šī gada laikā mēs esam saņēmuši 26 pieteikumus no 25 darba devējiem, kas ir paziņojuši par plāniem atbrīvot 1116 darbiniekus. Novembra mēnesī esam saņēmuši 2 pieteikumus no nekustamo īpašumu apsaimniekošanas nozares par plānoto atbrīvošanu nelielā skaitā darbinieku. 2 pieteikumi novembrī nekustamā īpašuma apsaimniekošanas nozare, bet šie pārējie 26 pieteikumi kādās nozarēs ietvarā? 7 pieteikumi ir no apstrādes rūpniecības, 5 pieteikumi ir no informācija komunikācija tehnoloģija nozares, un tad jau tālāk ir pa vienam pieteikumiem no dažādām nozarēm. Jau sarunas sākumā mēs minējām par šo plānoto sadarbību ar Startautiskā atvērto tiešsaistes kursu platformu. Kā tas izpildīsies dzīvē, kas tas būs un kam tas paredzēts? Kurš tur varēs piedalīties? Jā, ar Coursera mēs sadarbojamies jau no pandēmijas laikiem, kad mums izdevās izveidot šo sadarbību, lai laikā, kad cilvēkiem bija ierobežotas iespējas attīstīt prasmes un mācīties, mēs rastu iespēju un varētu piedāvāt kvalitatīvas programmas apgūt tiešsaistē un attālināti. Un tas, ka es gribētu teikt, ka šobrīd mēs pārējām tādā jaunā, jau ciešākā sadarbības formā, un ja iepriekš tātad interesentiem bija iespēja apgūt programmas tās priekšfinansējot un
Un pie pozitīva nokārtojot gala pārbaudījumus un iegūstot certifikātus, mēs tātad kompensējam šos izdevumus. Tad šobrīd jau mēs esam noslēguši līgumu ar Coursera, un interesentiem būs iespēja neko nemaksājot, savus līdzekļus neieguldot, iesaistīties apmācībās. Un tas, kas svarīgi, tātad pieteikšanās apmācībām sāks šodien. Šodien tātad Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā ik viens interesants var reģistrēt savu pieteikumu un jau no nākamā gada janvāra mēs uzsāksim aktīvu apmācību. Tātad pieteikšanās no šodienas, un tā ir iespēja apgūt vai pilnveidot darbu tirgu pieprasītās prasmes, kā jau mēs minējām. Paldies par aktuālās situācijas skaidrojumu, paldies par sarunu šajā rītā.